Sargu, robežsargu, policistu, ugunsdzēsēju glābēju un jaunsargu ir gatavi militārajai parādei par godu Latvijas Republikas 105. Gadadienai. Laiks ir vēss, redzams arī pa kādai sniega pārslē, taču Krasmalā ir pulcējušies tiešām liels skaits iedzīvotāju, gan jauni, gan veci, dažādu interešu cilvēki ar daudziem skaistiem karodziņiem. Un tiem, kur nevar būt klātienē, protams, ka mēs nodrošināsim tiešraidi ar Latvijas televīzijas ekrāna starpniecību. Jā, un šajā parādē īpaša loma ir atvēlēta zemesardzei un nevelti, jo to komandēs zemesardzes komandieris pulkvedis Kaspars Pudāns. Jā, un savukārt komentētāju pienākumus līdz ar mūsu kolēģi Girds Virbuli šogad pirmo reizi ir uzņēmusies zemesardzes virsniece pulkvežu leitante Anita Pizele. Labdien! Labdien! Sveicienu svētkos, Anita, un iesākumā izmantojot izdevību, vai varat atklāt, vai šajā reizē parādē arī būs, kas īpaši nu katru gadu ir kaut ko atšķiras, kas šoreiz ir tas īpašais? Noteikti būs tas, kad būs skrienošie itāļi, būs obligāti lidmašīna pārlidojums, mēs sazinājāmies ar kolēģiem un tas notiksies. Nu, citas lietas jāskatās. Šajā parādē īpaša loma tomēr arī zemesardzei, vai ne? Gal galā to komandē zemesardzes komandieris. Jā, nu parādes karogu nesīs arī pirmās Rīgas brigādes zemesargi, kas ir studentu bataljons. Starp citu parādē piedalīsies arī 13. Bataljons ar 3. Rotu, kuriem visi zemesargi ir uzņemti dienestā pēc 24. Februāra 22. Gada. Un apmācību apgūšu un tagad soļo pirmo reizi parādē. Jā, 24. Februāris ir datums, protams, kad sākās Krievijas pilnamēroga iebrukums Ukrainā. Vai var sacīt, ka pēc šī iebrukuma arī zemesardzes loma valsts aizsardzībā nu, kļūst aizvien aktuālāk? Jāsaka tā, ka zemesargi ir tie, kas ir vistuvāk tautai patiesībā. Un tie ir tie pirmie karavīri, kas saskarās ar mūsu sabiedrību, ar iedzīvotājiem. Mūsu galvenais uzdevums ir arī sniegt atbalstu sabiedrībai. Kā mēs to tagad šobrīd daram uz robežas, palīdzam gan valsts robežsardzē, gan arī ar militāro ar valsts policiju strādājam kopā. Arī pašvaldības iesaistam krīzes situāciju risināšanā, lai mēs visi kopā mācētu un spētu aizsargāt mūsu valsti. Šogad pirmo reizi dzirdēsim jūsu balsi kopā ar kolēģi Girtu Zvirbulu komentējot parādi. Kā vispār ir iespējams sagatavoties šādai komentēšanai? Cik ir ļoti jāzina tehniskās detaļas vai es nezinu, cik ir jāizlasa sējumi, lai būtu gatavi? Patiesībā es ļoti priecājos par šo lomu šobrīd. Mans dienas ir apmēram 29 gadi un esmu iepazinusi gandrīz visus virsniekus mūsu bruņotajos spēkos, tāpēc tas nesagādā grūtības pamanīt, kura vienība patiesībā soļo pat neredzot karogu. Bet tehniskās zināšanas tomēr vajag atkārtot šatot. Bez šaubām. Anita, jūs jau pieminējāt, ka būs redzams arī kaut kas gaisā. Nu, varat nedaudz ieskacēt, nu, kas būs tas, ko cilvēki varēs redzēt? Noteikti tās būs robežsargu helikopteri, noteikti tie būs mūsu helikopteri, būs ASV helikopteri, būs mūsu gaisa spēku lidmašīna atjaunotā, An-2, kas, starp citu, pilda arī savus uzdevumus uz robežas. Un būs arī amerikāņi, itāļi un spāņi, kas pilda gaisa kontrolas funkcijas pie mums. Ar kādām sajūtām jūs sagaidat Latvijas 105. Dzimšanas dienu? Patiesībā ļoti tāds ļoti patīkams sajūtas, ļoti patriotiskas. Es jau vakar piedalījos kā ar runu Rīgas Tehniskajā koledžā un domāju, es nesīšu viņiem šo patriotismu, to sajūtu, bet patiesībā gūtu tik lielu un patīkamu saules mūžu mūsu Latvijai. Anita, paldies jums liels un reizē arī sveicieni jums svētkos, jo jums šodien ir dubult svētki. Jau tūlīt pēc parādes dosieties uz Rīgas pili, kur saņemsiet valsts augstāko apbalvojumu no valsts prezidenta. Tā kā sirsnīgi sveicam. Sveiciens arī no manis un to mēs, protams, sacēsim arī tiešraidē. Jo šajā brīdī mēs redzam, ka parādi pieņemti ir gatavs valsts augstākās amatpersonas, valsts prezidents, bruņoto spēku vadonis Edgars Rinkevičs, aizsardzības ministrs Andris Sprūts un arī Nacionālo bruņoto spēku komandieris ģenerālleitnants Leonīds Kalniņš. Protams, un sagatavojušies ir arī parādes dalībnieki, tai skaitā arī sabiedroto spēku karavīri no vairāk nekā 10 valstīm, tai skaitā arī Lietuvas un Igaunijas. Ko tādēļ vērosim militāro kā parādi kopā, ļausimies svētku sajūtai un, protams, lepnumam par savu Latviju. Palieciet kopā ar Latvijas televīziju. Līdzināties!
Labdien, skatītāji, un sveiciens visiem Latvijas proklamēšanas 105. Gada dienā. Pēc maza brīža šeit Krastmalā sāksies 18. Novembra militārā parāde. Un kā jau Jānis un Eva pieteica, tai sekot jums palīdzēsim mēs, Latvijas televīzijas žurnālists Ģirds Zvirbulis un Zemesardzes operatīvās pārvaldes priekšniece pulkažleitnante Anita Pizela. Labdien, cienītie klausītāji! Atgādināšu NBS komandleitnants Valds Andersons, kura balsi bijāt pieraduši dzirdēt, komentējot iepriekšējās parādes, šobrīd atrodas ārzemēs un pilnveidosās militārās zināšanas. Sveicieni arī viņam un citiem mūsu karavīriem, kas šobrīd dienvaiet mācās ārzemēs. Bet šobrīd mēs jau redzam, ka valsts prezidents un aizsardzības ministrs ir ieradušies parādes norises vietā un tūlīt pieņems parādu. Pieņemšana, jā, kā jau tas ir ierasts, kamēr kāds no NBS ir kāds iztrūkums, tad tālākā nāk zemesargi. Šajā gadījumā Anita, kas aizvietoja iepriekšējo komentētāju valdi. Tu gan šobrīd dienas zemesardze, Anita, bet būtībā esi profesionālā dienesta karavīrs. Jā, esmu ar apmēram 29 gadu izdienu profesionālā dienesta karavīrs. Šobrīd redzam arī zemesardzes komandieri Kaspar Pudānu, kurš šajā reizē ir arī parādes komandieris. Tad tavs tiešais priekšnieks, vai ne? Jā, Kaspars nav tikai tiešais priekšnieks, viņš ir arī mans kursabiedrs. Mēs kopā uzsākām dienestu dienas 5. Gada 2. Janvāra aizsardzības akadēmijā. Iekšlietu ministrijas, sabiedroto spēku un jaunsardzes vienības parādei par godu Latvijas Republikas 105. Gada dienai nostādītas. Parādes komandieris pulkvedis Pudāns. Prezidents uzklausīja parādes komandieru ziņojumu un dosies sasveicināties ar vienībām kā pirmo parasti ar Latvijas armijas karoga vadu. Šogad karoga vada pienākumu izpildi pēc Rīgas 1. Brigādes studentu bataljons. Tas ir liels gods priekš zemesardzes. Jā, un pieminēšu arī, ka valsts prezidentam Edgaram Rinkēvičam un arī aizsardzīs ministram Andrim Sprūdam viņu pilnvaru laikā šī ir 18. Novembra parāde. Viņi arī tam ir gatavojušies. Vakar bija ieradušies uz mēģinājumu naktī un saņēma instruktāžu no bruņoto spēku pārstāvjiem. Tā kā ļoti atbildīgi gatavojušies šim pasākumam. Pirmie, kas tiek sveicināti, ir ārvalstu kolēģu karogi. Šīs ir valstis, kas ir pārstāvētas gan daudznacionālajā divīzijā Ziemeļa, gan NATO spēku integrācijas vienībā, gan arī mūsu atbalsta partneri dažādos citos projektos. Ir, kā mēs redzam, pārstāvi no Ukrainas. Tie ir brīvprātīgi pieteikušies karavīri. Viņi atrodas Latvijā uz apmācību. Bieži vien šie karavīri atbrauc pie mums mācīties no kaujas lauka. Viņi labprāt piedalās parādē un citos pasākumos kopā ar mūsu karavīriem ārpus apmācībām. Šie karavīri labprāt piedalās parādē. Viņi paši izteica tādu vēlmi. Mēs viņiem parasti kursu laikā nodrošinām arī iespēju iepazīties ar mūsu kultūru. Ekskursijas tiek nodrošināts, bet jā, galvenais, kāpēc viņi šeit ir, tā ir apmācība. Pat prezidents sasveicinājās ar aizsardzības akadēmijas kadetiem, un kamēr viņš turpina sasveicināšanos, Anita, pastāst par tiem laikiem, kad tu kļuvi pa kadetu un kā vispār sākās tās gaidas militārajā dienestā. Saprotu, ka sākās viss ar sportu. Jā, patiesībā man ļoti gribējās tādu profesiju, kurā ir kaut kāda struktūra, kārtība, disciplīna. Un viena no tādām, man likās, ir militārais dienests. Lai gan manā ģimenē nav neviena militāra persona, nedz arī cita dienesta pārstāvis. Tāpēc likās, ka varbūt tas kaut kā nav parasti, bet man patīk. Man patīk tas, ko es daru. Pat arī prezidents sasveicinājās ar štāba bataljonu vienību.
Pēc brīža pastāstīsim par viņiem arī vairāk. Interesanti, jo šis vienības komandieri ir sieviete, un tur arī diena Latvijā vienīgā pagaidām godasardzes dāma. Un tagad ekrāna arī jūraspēka. Ko, Vanita, vai tev pašai arī savu dienestu? 29 gadi, kā tu pirmī teici Evai un Jānim, liels laiks. Vai sanāca arī kādreiz pašai suļot parādē? Pašai, diemžēl, man jau sanāca suļot parādē, lai arī mēs kā kadeti piedalījāmies dažādos pasākumos. Vairāk tika izdevība bija suļot vienības sastāvā vienību laukumos, bet nevien lielajā parādē. Tas vēl ir priekšā. Noteikti, es domāju, un atgādināšu arī skatītāji varbūt atcerās, ka arī šīs parādes komandieris Kaspars Pudāns savulaik šeit pat komentētāji Busiņa arī komentējiem palīdzēja skatītājiem sekot parādes norisei. Tā ka no komentētāja līdz komandierim nemaz nav tik tālu varbūt. Es nesteikšos. Visu soli pa solim. Sākumā tur, kur es esmu. Jā, bet Kaspars ir ļoti pieredzējis, ļoti labs komandieris zemesardzē. Redzēsim, kā viņam veiksies, jo viņš tikai nesen cīņēma šo vietu. Pirmā Rīgas brigāde. Jā, starp citu, pirmā Rīgas brigāde ir tā vienība, kas šogad atgriezās no misijas Irākā vada sastāvā. Parasti jau misijās mums dodas profesionāla dienesta karavīri. Bet šogad tā sanāca, kad misijā devās zemesargi. Tā nav jauna tradīcija, bet bija kādu laiku izpalikusi. Šogad devās gan zemesargi, visi veiksmīgi atgriezās, visi ļoti labi izpildīja savus uzdevumus šajā misijā. Jā, un prieks, ka ir iedušās ne tikai augstās amatpersonas, bet tiešām lielā skaitā arī skatītāji un ģimenes ar bērniem. Jā, nu mēs redzam arī ārzemju viesi. Mičiganas Nacionālās gvardes pārstāve, preses virsniece. Starp citu, ar šiem Mičiganas virsniekiem mums, ne tikai virsniekiem un vienībām, mums ir ilgstoša sadarbība, vairāk kā 25 gadi. Mūsu karavīri katru gadu piedalās viņu mācībās nožēst strāk Amerikā. Un tāpat viņi brauc pie mums piedalīties mācībās, gan arī inženierus trenēt mūsējos. Tagad jau prezidents dodas sasveicināties ar robežsargiem, kas šoreiz piedalās ar robežsardzes koledžas kadetiem. Es pieļauju, ka visi lielie robežsargi, profesionālie robežsargi šobrīd jau ir aizņemti ļoti ar ārkārtējo situāciju pie Latvijas austrumu robežas. Tā kā šoreiz robežsardze parādē pārstāv kadeti. Jā, mēs ļoti cieši sadarbojamies ar robežsargiem, ar valsts policijas pārstāvjiem. Viņiem ikdienā, protams, pienākums ir mūs sargāt un meklēt noziedzniekus, bet viņi spēja mobilizēties un atbraukt palīgā uz robežas. Jā, un kamēr prezidents turpina sasveicināšanos, pastāstīšu, ka, kā jau pirmīt arī Janita apliecināja, ēterā esam saņēmuši apstiprinājumu, ka lidojumam lāk ir tā, ka izskatās labēlīgi, un tādēļ pārlidojumos šodien būs redzami divi valsts robežsardzes helikopteri Augusta Westland, arī pats galvenā pati odziņa droši vien gaisa spēku jaunie helikopteri Black Hawk, kā arī ASV. Atlantic Resolve, jā, gaisa kūģi, vairāki Black Hawk helikopteri, kā arī Chinook helikopteri ar diviem rotoriem, šie te lielie gaisa kūģi, kas ir paredzēti smagu krāvu vai lielu skaitu personāla pārvadāšanai. Tagad mēs redzam, kad vadība iet garām jaunsargiem, un tie ir piecas nodaļas, apmēram 144 gabali viņi tur stāv. Un tie ir mūsu jaunie cilvēki, kas kādreiz iespējams varētu kļūt par zemesargiem.
Latvijām. Šeit būtu vieta atgādināt, ka vēl līdz 1. decembrim turpinās pieteikšanās arī valsts aizsardzības dienestā. Tā kā tie jaunieši, kas šobrīd plāno savu nākamo karjeru, var pieteikties nākamā gada iesaukumam. Pēc šī gada pieredzes pat nenonācām līdz obligātajam iesaukumam, jo visas vietas aizpildīja brīvprātīgie, tā kā sagaidāms, ka interese būs liela arī uz nākamo gadu un iespēja pieteikties tātad tikai vairs līdz 1. decembrim. Jā, nu kā reiz tā priekšā ir vienība, tas ir sauzības spēku kājnieku brigādes, 3. Batalions, kas ir zemesargi, bet šobrīd sauzības spēku brigādē jau dienu vismaz 200 valsts aizsardzības dienesta karavīri. Un šobrīd viņi arī starp citu piedalīsies parādē. Un šī ir paplašinātā kaujas grupa. Kanāda ir vadošā valsts šajā kaujas grupā un piedalās ar bataljonu. Tālāk seko rotas lieluma vienību pārstāvju kolonnas. Tas ir Slovākija, Čehija, kas arī piedalās ar rotas lieluma vienību šajā kaujas grupā. Bērni priecājas. Šī atkal ir vēl viena liela vienība tanku rotas pārstāvi no Polijas. Jā, parādās tehnikas sadaļā vairākas tankus mēs arī varētu redzēt, tai skaitā spāņu Leopard un itāļu Ariete, kā arī poļu P-91. Eiropas paplašinātā kaujas grupa ierodas Latvijā uz 6 mēnešiem. Iemācās kopā strādāt, jeb pildīt kaujas uzdevumus kopā ar sauzemes spēkiem. Viņiem ir vismaz divas obligātās mācības, bet šīs vienību pārstāvi ir atsevišķi ap savām vienībām, piedalās arī citās mācībās visā Latvijas teritorijā un strādā kopā ar zemesargiem. Jā, šī ir itāļu vienība, kur kā parasti sarūpē parādē kādu īpašu soli, ko mēs redzēsim parādes kājnieku daļas noslēgumā. Jā, patiesībā ļoti svarīgas ir tradīcijas bruņotajos spēkos un vairāk vai mazāk tās tiek saglabātas visās armijās, lai arī vairs nav tādu mobilo kājnieku, kas skrien vienkārši no vienas vietas uz otru, viņi pārvietojas ar tehniku nu jau mūsdienās, bet tradīcijas tomēr ir svarīgas. Kā redzējām, skatītāji ir tiešām lielā skaitā, spītējot diezgan nemīlīgiem laikapstākļiem ārā tikai ap 0 grādu. Bet ir sanākuši tiešām daudz cilvēku, lai šajā svinīgajā brīdī būtu kopā ar mūsu bruņotajiem spēkiem, kopā viens ar otru ar savām ģimenēm, izbaudīt svētkus. Jā, mēs esam neliela tauta, bet mums ir svarīgi tādi tradicionāli pasākumi, kas mūs saliedē un ļauj mums virzīties tomēr uz priekšu un nekurnēt par kaut kādām neizdarībām. Starp citu, Anita, es saprotu, ka tehnika būs redzama ne tikai braucot parādē, bet arī vēlāk būs iespējams kaut kur Rīgā apskatīt bruņoto spēku tehniku. Jā, pasažieru ostā būs iespējams apskatīt tehniku. Piestātnēs būs arī, 3. un 4. piestātnē būs arī kuģi, gan Lietuvas kuģis, gan Igaunijas kuģis. Tos būs iespējams apskatīt gan laikam tikai no ārpuses.
Atgādam, vēl līdz 16:00 varat doties uz Rīgas pasažieru ostu un pagūt apskatīt arī turklātienē militāro tehniku. Tikmēr prezidents dodas atpakaļ uz VIP zonu. Redzam līnīniekus ekrāni. Kreisajā malā Anita varbūt pastāst skatītājiem, kas ir līnīnieki un kādas ir viņu funkcijas parādē. Tātad mūsu štāba batalions nodrošina šādu karavīru klātbūtni katrā parādē. Faktiski viņi ir tie, kas norobežo parādes zonu no skatītājiem, no klātesošajiem, no apmeklētājiem. Viņi seko, lai ierinda virzītos noteiktā virzienā un nebūtu hauss. Nu, savā veidā tādi kā satiksmes regulētāji, lai parādi noritētu gludi. Jā, taisnība, taisnība. Turpināšu vēl par tehniku, bez jau minētajiem helikopteriem būs redzams arī Latvijas gaisa spēku lidmašīna AN-2 pārlidojums, no kurām tiks arī palaist dūmi. Latvijas karoga krāsās tiem skatītājiem, kuri varbūt paniski satraucās par ķīmiskajām trasēm. Nē, šiem dūmiem tie nerada nekādu bojājumu bīstamību ne cilvēkiem, ne videi. Sācis dienests Latvijas armijā un brīvības piemēķi godasārdzes un zemesārdzes bataljonam dzimtajā Līvā novada. Turpat, kur 1945. Gadā čekisti nogalināja viņa vectāvu Juri Rudzā. Itālija taisnīgu un izjūta lika doties cīņā par Ukrainas brīvību. Itālijas savu dzīvību atdeva ne tikai par Ukrainu, bet arī par brīvu Latviju un brīvu Eiropu. Viņa cīņa nav veltīga. Mēs turēsim Itāliju piemiņā, un mēs turpināsim sargāt savu un mūsu draugu brīvību. Paldies katram Latvijas karavīram, kas šogad apmāca Ukrainas aizstāvus. Mēs mācamies arī no Ukrainas karavīra pieredzes. Mēs mācamies no viņu tēvzemes aizsardzības gribas. Īpaši sveicu Ukrainas karogu grupu un saku, mēs ticām, Ukraina uzvarēs. Brīvība uzvarēs. Šodien valsts svētku parādē pirmo reizi piedalās arī valsts aizsardzības dienesta karavīri. Vēlos jums teikt paldies, ka bijāt pirmie. Vēlos jums teikt paldies, ka bijāt tie, kas nebaidījās pieteikties dienēt. Jūs esat paraugs, kam līdzināties.
Īpaši sveicu tos robežu sargus, zemes sargus un karavīrus, kuri stāv sardzē uz mūsu valsts austrumu robežas. Tādā veidā ikdienā sargājot Latvijas un Eiropas Savienības robežu. Sveicu mūsu karavīrus Kosovā un Irākā. Sveicu Latvijas robežu sargus un policistus citviet tālumā. Jūs visi godam nesat mūsu valsts vārdu pasaulē. Paldies jums par dienestu. Latvija nav viena drošības izaicinājuma priekšā. Mums ir sabiedrotie un draugi. Mums ir NATO. 31 valsts ar kopējām vērtībām. Mūsu sabiedroto karavīru klātbūtne šeit, Latvijā, ir NATO solījuma praktisks un ikdienas atgādinājums. Un tādēļ saku īpašu paldies jums par atbalstu un pleca sajūtu. Dārgie Latvijas iedzīvotāji, esmu drošs, ka mūsu pārliecība un kopīga apņēmība atturēs tos, kas nevēl mums labi. Šīs dienas parāda ir vēl viens apliecinājums mūsu spējām. Taču pāri visam mums visiem kopā jāstiprina mūsu tautas kopība un mūsu ticība Latvijai. Tas ir tas mūsu lielākais spēks, jo nav tādu lietu, ko mēs nespējam atrisināt. Nav tādu šķēršļu, ko mēs nespējam pārvarēt. Bet tikai tad, ja esam vienoti un stipri ir mūsu griba. Dievs svētī Latviju! Tā bija valsts prezidenta Edgara Rinkēviča uzruna. Un tagad godināsim Latvijas valsts himnu. Mira! Valsts himnu! Godam svīt! Tad visi vienojāmies himnā, gan civilie, gan karavīri, gan bērni, gan pieaugušie. Un tagad laiks nāciju zalvi. Tātad nāciju zalvi izpilda 17. 1. Rīgas brigādes, 17. Pretgaisa aizsardzības ir kaujas atbalsta bataljons. Un tā ir apliecinājums. Kādreiz tas nācis laikam no jūras spēkiem, kad ostā iegāja kuģis, bija jāizšauj visa savu munīciju, lai ar tādējādi apliecinātu, ka viņš ienākt šajā pilsētā, šajā ostā ar labiem nodomiem. Jā, bet kopš 19. Gada šai tradīcija ir vairāk simboliska nozīme, gan uzņemot draudzīgus viesus, gan arī svinot svētkus, kā mēs šodien.
Jā, nu jāatgādina, ka zemesardzes bataljoni un brigādes katrai ir sava atbildības teritorija, kas ir drusciņi atšķirīgs attiecībā uz sauzemes spēku brigādu. Sauzemes spēku brigāda ir gatava iesaistīties jebkurā operācijā, jebkurā Latvijas teritorijā. Jā, redzam arī policijas vadību. Arī policisti šodien piedalās parādē. Jā, mūsu bijušais komandieris Raimunds Graudara, kur arī fonda Namejs, laikam priekšsēdētājs. Jā, fonds Namejs viena no redzamākām aktivitātēm tikko nometnes ukraiņu bērniem Latvijā, arī tādiem, kur vecāki ir gājuši bojā kara darbībā. Arī šodien vairāk šādas nometnes notika pie mums. Nometnes tiek rīkotas arī mūsu militāru personu bērniem, ja viņiem ir tāda vēlma piedalīties. Nu, mani bērni laikam tā arī nepiedalījās nevienā no viņām. Vienības! Brīvi! Tālāk nācijas zalve ir norībējusi un parādes komandieris izkārto vienības parādes maršam. Parādes vienības! Līdzināties! Mira! Parādes maršam! Pa vienībām! Karo grupas taisni! Pārējo skrei! Sup! Jā, tad parādu luņi sāksies un kā pirmie tradicionāli būs Latvijas armijas karoga vārds, bet katru gadu Latvijas armijas karoga nes kāda cita vienība. Anita, pastāsti, varbūt kam tad šogad uzticēt šis gods? Tātad Latvijas armijas karogu nest un tā vadu veidot uzticēs pirmai Rīgas brigādēm ar studentu kājnieku bataljonam, kura devīze iesim turp, kur tēvu zeme sauc. Karogu grupu komandēs majors Dzirds Rasa, kas ir arī studentu kājnieku bataljona komandieris, starp citu nesen ieņēmi šo amatu. Tātad parādē soļos kājnieku bataljona karavīri un zemesargi. Viņi pārsvarā šīs mācības pavada gan mežā, gan pilsētā. Rīgas brigādē ir tāda situācija, kad vairāk tomēr Rīgas brigādē ir pilsētas teritorija. Un viņi bieži parādās Rīgas ielās un varbūt kāds iedzīvotājs nav apmierināts ar to skaļo uzvedību. Bet tas ir nedaudz jāpacieš. Viņi mācās mūs aizsargāt. Tāpat mēs dzirdam, kad šeit notiek arī šaušana. Divu līnijnieku atstatē. Līdzināšanos uz kreiso. Soļos! Marš! Parādi sāksies, lūk jau Latvijas armijas karoga vads, par ko Anita pirms brīža pastāstīja. Tam sekos arī mūsu ārvalstu sabiedrotiem. Jā, nu mēs redzēsim karogu grupas no dažādām organizācijām. Pirmā, kas soļos, tas būs daudznacionālā divīzija Ziemeļi, izvietota Ādažos. Starp citu komandieri ir ģenerālmajora Jete Albinusa. Šogad divīzija sasniedza savu, tas sacīt, nokārtoja eksāmenu un kļuva par pilntiesīgu divīziju. Nokārtojot visas eksāmenā prasītās prasības. Un 23. Gadā šogad mēs pirmo reizi piedalījāmies kopējās mācībās ar divīziju. Mūsu bruņoties spēki katru gadu rīko Nameju, bet šogad bija arī divīzija iesaistīta šajās mācībās. Un te mēs redzam Kanādas karogu grupu, Čehijas karogu grupu. Visas šīs valstis pārstāvētas ir vai daudznacionālā divīzija Ziemeļi,
vai no NATO spēku integrācijas vienībā, kas ir, kā mēs redzam tagad ekrānā, soļo. Komandieris ir Dzintars Roga, pulkvedis. Un tad seko arī Īslande, un tās vienības, kas tiek pārstāvētas paplašinātajā kaujas grupā. Sabiedrotie parādē piedalās alfabēta secībā. Pirmie bija Albānijas karavīri, tad Kanāda, Čehija, Igaunija, Islanda, Itālija, kaimiņi arī no Lietuvas, no Melnkalnes, Maķedonijas, Polijas, Slovākijas, Slovenijas, noslēgumā Spānijas un ASV karogrupas. Mēs gribam zināt par NATO spēku integrācijas vienību, tad tā ir tā vienība, kas iepazīst Latviju un iespēja Latvijā ievest ātrās reaģēšanas spēkus no NATO valstīm. Šeit mēs redzam mūsu trīs Baltijas valstu labākā sadarbības projekta karogu grupu. Tas ir Baltijas aizsardzības koledža, kurā zināšanas apgūst augstākie un vecākie virsnieki. Tas karjeras kurs. Jā, Albānijas karogu grupa. Kas piedalās, jā, Albāņi mums ir nesprākušas munīcijas neutralizēšanas speciālisti paplašinātajā kaujas grupā. Kanādieši gan ir šīs kaujas grupas tā kā īpašnieki, ja galvenā nācija, kas gan nodrošina gan štābu, gan lielāko vienību bataljonu ar atbalsta elementiem un izlūkvadu. Mūsu kaimiņi Igauņi. Jā, Islandē mūsu valstī pārstāvēta ir paplašinātāja kaujas grupā ar strateģiskās komunikācijas speciālistiem. Runājot par mūsu kaimiņiem, gan Lietuvu, gan Igauniju, zemesardze ļoti cieši sadarbojas ar tādām pašām teritoriālās aizsardzības vienībām gan Lietuvā, gan Igaunijā. Plānojam sadarbību gan ar Zviedriju, gan ar Poliju uzsākt. Tad mēs redzam Spāņu pārstāvis, kas arī piedalās ka paplašinātā kaujas grupā ar veselu rotu uz bruņu mašīnām. Un viņiem seko mūsu strateģiskie partneri no ASV. Un lūk arī Ukrainas karavīri, kuri ir ieradušies Latvijā uz mācībām. Saki, kas ir tās zināšanas un prasmes, ko mēs nododam Ukrainas karavīriem mūsu armiju? Tātad mēs mācam pamatapmācību karavīriem, mācam arī citus kursus, un tos es laikam neminēšu drošības apsvērumu nolūkos, bet šie karavīri tiešām lielākā daļa, 90% ir ieradušies pie mums no kaujas lauka. Pirms brīži arī jūras spēku orķestris bija ekrānos. Šeit mēs redzam mācību vadības pavēlniecības komandieru pulkvedi Māri Utinānu ar Nacionālās aizsardzības vienību, Nacionālās aizsardzības akadēmijas vienību. Jā, šī mācību iestāde sagatavo mūsu armijas virsniekus, gan virsnieku speciālistus. Un te mēs redzam arī trīs fakultāšu pārstāvis, sauzemes, jūras un gaisa spēku fakultātes dažādas formas vadu komandieru.
aiz Nacionālās aizsardzības akadēmijas vienības soļo instruktoru skolas pārstāvju karogu grupa, tad ir kājnieku skolas karogu grupa, un šeit mēs redzam kājas nodrošinājuma mācību centra komandieri Juri Buku ar savu karogu grupu, tai seko sakars skola ar karogu grupu. Un jūras spēku mācību centrs būs zilajās formās. Un šī ir štāba bataljona komandiere. Jā, štāba bataljona komandiere Antoņina Bļodona, pirmā NBS regulārās vienības komandiere sieviete Latvijas armijā. Un starp citu štāba bataljona ierindā starp soļotājiem varbūt mums izdosies saskatīt arī pirmo meiteni Goda sārtu Felicitu Beijeri. Jā, kamēr runāju ar žurnālistiem Tribīņu priekšā, meitenes ir pašā beidzamajā rindā. Tur gan ir vairākas meitenes, es redzēju, bet nezinu, kur no viņām ir Feliciāna. Antoņina ir ļoti pieredzējusi virsniece, pārņēma bataljonu pavisam nesen. Ļoti enerģiska, zinoša. Štāba bataljons ir tas, kas nodrošina sakarus priekš mūsu komandu centriem. Šeit mēs redzam jūras spēku pārstāvis. Jūras spēkiem seko mūsu gaisa spēki. Jā, gaisa spēku šogad parādē pārstāv pretgaisa aizsardzības divizions, kas ir galvenais šīs spējas uzturētājs mūsu bruņotajos spēkos, pat neskatoties to, ka zemesardze ir savs pretgaisa aizsardzības bataljons. Aten mēs redzam nodrošinājumu pavēlniecību, nodrošinājumu pavēlniecības komandieris pulkvedis Jevgenijs Kazenko. Arī nesen ieņēma šo amatu. Nodrošinājuma pavēlniecība ir tā, kas nodarbojas ar mūsu karavīru transportēšanu, medicīnisko aprūpi, ēdināšanu, mazgāšanu, visa veida atbalstu. Starp citu nodrošina šādu atbalstu arī ir ienākušajām ārzemju vienībām. Pārvedā mūsu vienības gan uz ārzemēm, organizē šo pārvedāšanu uz misijām. Mēs redzam Rīgas saimnieku, un šis ir orķestris. Nacionālbruņoto spēku orķestris. Šis ir zemesardzes orķestris. Jā, un šeit man noteikti jāpiemina, ka zemesardzes orķestrī saksofonu spēlē arī mūsu kolēģis, Latvijas televīzijas ziņu dienas ārzem ziņu žurnālists Kristaps Vanags. Viņš dienas zemesardzē jau 8 gadus un ne tikai pilna pienākums, bet arī spēlē saksofonu zemesardzes orķestrī. Var droši teikt, šodien ar viņu lepojās nevien ģimene, bet arī kolēģis ziņu dienas tā. Un starp citu, Kristaps nav mūsu vienīgais zemesardzes. Zemesardzē diena arī Latvijas televīzijas ziņu dienas redaktore Dagnija Nēmane. Viņa gan ar pārējiem zemesargiem šodien nav kopā parādē, jo Dagnija šodien dubult svētki. Arī dzimšanas diena reizē ar Latviju, tik izmantoja dienas stāvokli. Daudz laimes, Dagnija, tev abos svētkos. Bet nu milzīga cieņa, protams, un sveicieni pilnīgi visiem zemesardzes puišiem un dāmām, kas papildu saviem ikdienas darbiem un ģimenes dzīvē atrod laiku arī brīvprātīgi darboties valsts drošības stiprināšanai. Jā, te mēs redzam otro Vidzemes kājnieku brigādi, drusti nedaudz iepriekš. 5.4. kaujas atbalsta bataljona komandieris Pēteris Plečkins, te mēs viņu redzam. Labākais 22. Gada bataljona zemesardzē. Nodarbojas ar atmīnēšanas, neutralizēšanas, mīnu neutralizēšanas pasākumiem. Ikdienā ļoti bieži sastopami zemniekiem palīdz kartupeļu laukus atbrīvot no mīnām. Jā, un rūk arī bija 4. Zemesardzes brigāde Kurzemnieki. Jā, Kurzemnieku brigāde šodien pārstāv 46. Kājnieku bataljona komandieris ar savu vienību, pulkvežleitnants Jānis Lakševits. Zemesargiem seko robežsardzes koledža, kā jau minēja, šogad zemes robežsardzi parādē pārstāv robežsardzes koledžas kadeti, jo robežsargiem šobrīd ļoti saspringta situācija. Starp citu, pavisam nesen robežsargi arī nosvinēja savu jubileju 104.
gada dienu kopš dienesta izveides, tā ka apsveicam robežsargus. Jā, nu, koledža, gan robežsardzes koledža, gan valsts policijas koledža, mēs ļoti cieši sadarbojamies, sniedzot gan militārā zināšanas šo koledžu pārstāvjiem, jo kā parādīja karš Ukrainā, kad ne tikai karavīriem ir jāzina militārās lietas, jāzina militārās lietas arī policistiem un robežsargiem. Lūk arī policisti jūsu ekrānos. Jā, mēs redzam viņu jaunās formas. Šīs formas ir ļoti labas ikdienā, ļoti spilgtas, toties karas situācijā. Jāplāno kaut kāda savādāka forma, lai viņi būtu tikpat neredzami kā karavīri. Jā, un tālāk jau arī valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests. Tie, kas mācās kļūt par mūsu glābējiem, glābt mūs no ugunsgrēkiem, no uzliekšanas ezeros. Jā, un iekšliet dienestiem seko mūsu jaunā maiņa, lūk Oskara Kalpaka skolas kadeti. Tālāk būs arī jaunsargi, tā teikt, nākotnes karavīri un zemesargi. Jā, Oskara Kalpaka skola dibināta ir 21. Gadā, vadam pulkažleitnants Inters Kušners. Un tur uzņem jauniešus pēc 9. Klases, un tā ir 4 gadu laikā tiek iegūta jaunākā militārā instruktora kvalifikācija. Un pirmie 30 kadeti, kas tiks būs saņem savus dokumentus un būs pirmais izlaidums 25. Gadā. Te mēs redzam mūsu jaunsargus, mūsu jauno maiņu. Ļoti ceru, ka kāds no viņiem kļūs kādreiz arī par zemesargu. Latvijā ir 5 jaunsargu nodaļas, 4 reģionos un 1 Rīgā. Jaunsargi aktīvi iesaistās valsts aizsardzības mācības nodrošināšanā skolās, apmeklē skolas vienreiz mēnesī un māca mūsu jauniešus. Tomēr kaut ko zināt vairāk kā tikai matemātiku un ķīmiju. Jaunsardzes kustībā ir iesaistījušies aptuveni 8270 Latvijas bērnu no 10 līdz 12 gadu vecumam. Jā, kā es jau teicu, parādē soļos 144 jaunsargi un instruktori no Kurzemes, Zemgales, Vidzemes, Latgales un Rīgas. Un lūk arī sauszemes spēku mehanizētā kainieku brigāde, kas soļo pēdējie. Kādēļ viņi parasti ir pēdējie? Šī vienība ir pēdējā tāpēc, ka viņi pēc tam seko ar kara tehniku. Un pirmie, ko mēs tagad redzam, ir 3. Kājnieku bataljons, kuru vada pulkažleitnants Ivars Stivriņš. Tie ir gan zemesargi, un viņi tāpat kā sauszemes spēku kājnieku brigādes pārējais personāls kopā piedalās mācībās, kopā cīnās un ir mobili zemesargi, ne teritoriāli. Un te mēs redzam paplašinātās kaujas grupas komandieri ar vienību. Kā es jau teicu, šī vienība kanādieši ir visplašāk pārstāvēti šajā paplašinātāja kaujas grupā, un viņi nākuši ir ar bataljonu uz Latviju. Seko Čehijas rotas pārstāvji. Poļi Latvijā atrodas ar veselu tanku rotu. Vismaz vienu no šiem tankiem mēs pēc brīža redzēsim arī parādus tehnikas sadaļā.
Slovākija pārstāvēta arī ar mehanizēto rotu. Starp citu, šī ir viena no valstīm, kas arī ir piedzīvojusi karu, bet dažu gadu garumā. Nedaudz zaudēja savu teritoriju, bet tomēr ir lepna par uzvarēto karu. Jā, un Slovākiem seko Slovenija, starp citu arī Slovenija, bet izkarojusi tikai 10 dienu karu un arī lepojas ar savu uzvaru un atgūto neatkarību. Un šīs valstis ir vislabāk saprot mūsu centienus palīdzēt Ukrainai, nekad neatgriezties tur, kur mēs bijām. Tagad mēs redzam štābu orķestri, kas aizdodas pēc Spāņiem. Un tāds sakos priekšnesums. Pauzi, lai dotu laiku pārējām vienībām attālināties un atbrīvot laukumu, jo viņu īpašajam solim būs nepieciešama vieta. Jā, jāsaka, tā ir vizuāli spilgtākā vienība militārā parādē šobrīd. Viņu cepures tiek rotātas ar melnām meģņu spalvām. Tagad gan šīm spalvām ir simboliska nozīme. Kā es jau teicu, tradīcijām ir milzīgs spēks bruņotajos spēkos. Bet agrāk šīs spalvas tika izmantotas kā maskēšanās. Un, ja ņem vērā, ka šie ir pirmās līnijas šāvēji, tad viņi arī piesedze no saules viņu aci, lai varētu mierīgi izšaut. Viņi maskējās par meģiem? Jā, nu tajos laikos. Mūsu lidmašīnas. Lūk, arī vienlaikus ar itāļu fanfarām arī parādās lidmašīna. Lūk, itāļu īpašais solis pārskrējiens gar tribīnu. Jā, jāatdzīstās, ka tie kādreiz vēsturiski bija mobīlie strēlnieki, un tāpēc viņi pārvietojās skriešus. Tagad gan šī vienība ir mehanizētā vienība un brauc ar transportu. Bet tradīcija paliek tradīcija. Nozog visu uzmanību ar šo šovu un turklāt to izdara reizē ar aviācijas uzdevumu. Lai nu ko, bet taisīt šovu itāļu protu. Tātad... Lūk arī robežsārtas helikopteri Augusta Westland pārlidoja pirms brīži nemal. Jā, nu sākumā mēs redzējām mūsu AN-2 lidmašīnas atjaunotās ar dūmu karogu. Te mēs redzām amerikāņu činokus, tie, kas ar diviem... Činoki tie lielie pašā aizmugurē kadri labajā malā, jā, lielie pakrāpes helikopteri. Un šī, kas lido pa priekšu, ir Black Hawk helikopteri, pirmais ir medicīnas un divi transporta helikopteri. Atlantic Resolve misijas ietvaros šie helikopteri uztaras Latvijas teritorijā lielvārdē pusgadu. Bieži mēģinam iesaistīt viņu mūsu mācībās un izdodās arī. Pieredzes gūšanai tas ļoti noderīgs pasākums. Kas tiek pārvadāts ar tiem činokiem? Tehnika vai kājnieki? Ir iespējams pārvest arī tehniku, bet pie mums viņi ir, kā saka, treniņu nolūkos, bet var vest gan tehniku, gan personālu. Tā, un tagad, ja nemaldos, ir robežsardzes helikopters Augusta Westland. Pirmīgi bija Latvijas Black Hawk. Jā, tad šie helikopteri parasti tiek izmantoti meklēšanas pasākumos. Tad ir medicīniskais transporta līdzeklis, tas arī un ugunsdzēsības un glābšanas pasākumos.
pēc plāna vēl vajadzētu būt arī Eurofighter Typhoon pārlidojumiem. Cilvēki smaida un ir daudz pozitīvu emociju šeit Krasmalā. Tā ir sagadījies, kad Latvijas vistumšākajā mēnesī novembrī mums ir visgaišākie svētki. Un šādi pasākumi noteikti ir svarīgi publikas saliedēšanai. Jā, un to, ka cilvēki pēc tā ir noilgojušies vai apliecina arī lielais skaits šeit Krasmalā. Jā, lūk arī Eurofighter Typhoon lidmašīnas, kas pavada Air Baltic Airbus 200 A220-300 lidmašīna. Tā ir klusākā reaktīvā pasažieru lidmašīna. Tātad, ko mēs redzam blakus pasažieru lidmašīnai, ir Spānijas gaisa spēku lidmašīnas, kas bāzētas Igaunijā un Itālijas gaisa spēku, divas lidmašīnas, kas bāzējas Lietuvā. Tās ir Eurofighter Typhoon lidmašīnas. Jā. Jā, un no nākamā gada šādi Eurofighter Typhoon paturlēs arī no mūsu militārās bāzes Lielvārdē. Jā, beidzot Lielvārdes bāze ir sasniegusi tādu stāvokli, kad viņa var uzņemt un, kas saka, uzturēt šādas lidmašīnas. Uzturēt mēs jau varējām ilgi, bet uzņemt nevarējām. Tā. Un lūk arī tehnikas parāda pirms brīža militārās policijas, pavadošais transports aizbrauc un tagad jau mūsu bruņoto spēku haubicis. Jā, parādi atklāja, protams, militārā policija ar pavadošajiem mašīnām. Parasti militārā policija parādē soļojot nepiedalās, viņi piedalās kā pavadītāji un drošības uzturētāji. Tad pirmo, ko mēs redzam, ir sauzemes spēku brigādes komandieri pulkvedi Kudli uz CVRT bruņu transportiere. Jā, mēs redzam, ka tās ir uz kāpurķēdēm, kas nenodarīja skaitējumu šīs ielas segumam. Tātad šīs vienības ir uz kāpurķežu transporta, klusas, ātras un piemērot Latvijas apvidumu. Spējas šķērsot gan purvus, gan mežus. Un ir saimi veido vairākas dažādas nozīmes mašīnas. Tur ir gan izlūkošanas mašīnas, gan kaujas bruņu mašīnas, gan komandvadības mašīnas, evakuācijas tehnika, jeb medicīnas tehnika un bruņotās ambulances pati. Tālāk aiz pirmā kājnieku bataljona seko otrs kājnieku bataljons, gan vienā, gan otrā no šiem bataljoniem valsts aizsardzības dienesta karavīri, kas šobrīd atrodas arī parādē, gan profesionālā dienesta karavīri. Aptuveni 200 karavīri ir šajās vienībās kopā. Jā, te mēs redzam, ka šīs vienības ir bruņotas. Viņiem ekipējumā ir arī Patrija transporta līdzekļi, kas ir uz riteņiem. Jā, Patriju mēs sākumā iegādājāmies no Somijas, bet nu jau arī ražojam paši šeit pat uz vietas Latvijā un apgādājam gan bruņotos spēkus, gan zemesardze arī ir Patrijas. Jā, nu zemesardze būs tā organizācija, kurai būs visvairāk šo transporta līdzekļu.
Patreiz mēs esam saņēmuši aptuveni 30 līdz 40 patrijas. Vienību pārstāvi mācās ar šiem transportlīdzekļiem braukt. Kainieki mācās kopā karot, lai viss būtu integrēts kopā, lai mēs zinātu, kā ko darīt. Jā, kā es jau teicu, sauzemes spēki ir tā vienība, kas var darboties jebkurā Latvijas teritorijā. Un te jau mēs redzam artilērijas bataljonu, kas seko pirmajam un otrajam mehanizētajam kājnieku bataljonam. Un artilērijas bataljons ir bruņots ar M109 haubicēm. Jā, viena no šādām haubicēm vai pat vairākas mēs jau esam nodevuši arī Ukrainas rīcībā. Jā, mēs esam nodevuši vairākas, man liekas, trīs vai viens. Un, diemžēl, viena gan ir gājusi bojā, bet pārējās pilda savus uzdevumus. Un Ukraiņa augs novērtēja šo transporta vienību atrašanos. Te mēs redzam kanādiešu kaujas grupas jau vienību, transporta vienības uz transporta līdzekļiem LAV 4-6. Ar pulkvežleitnantu Danielu Vincentu priekšgalā. Tās ir Lanc 4, LAV 6 ir kājnieku kaujas mašīnas. Melnkalnes bruņu transportieri mēs redzējām, un te mēs redzam jau atbalsta transporta līdzekļus no Slovākijas un Slovēnijas. Jā, jo karavīri nevar karot vieni paši, tikai ar kaujas mašīnām. Vajadzīgs arī transports, kas piegādā munīciju un nodrošina caurgājumību, pieņemsim tilti. Čehijas transporta līdzekļi ar atbalsta transports. Un te mēs redzam Itāļu centūru bruņu transportieri, saprīkot ar 105 mm lielgabaliem un tankus. Ar jete, ar 120 mm lielgabaliem. Jā, diemžēl šīs mašīnas var izšaut un karot, teiksim, bataljonu sastāvā tikai Adežu poligonā patreiz. Ja tās šie tanki atrodas ārpus poligona, tad tā ir tikai, pasaka, sausais treniņš. Nu, mums jābūs drīz arī jauns un liels poligons Sēlijā, kur iespējams varēs vēl vairāk šīs prasmes atgūt. Jā, Sēlijas poligons ir mūsu nākotne. Tam patreiz tiek plānot šī poligona izskats, kā tad tas būs. Un mēs domājam arī par to, kā iesaistīt Mičiganas Nacionālās gvardes karavīrus. Jā, un arī poļu tankus P-91. Ar 120 mm lielgabalu. Un te jau seko zemesardzes transports. Zemesardzei arī jābūt, lai gan tā ir teritoriāla vienība, bet zemesardzes vienībām arī jābūt ļoti mobilām. Viņām jāspēj ātri pārvietoties un radīt, teiksim, tādu situāciju, kad pretinieks negaidīti tiek apturēts un nevar kustēties tālāk un nevar izpildīt savu uzdevumu. Tāpēc zemesargiem ir šādi mazie transporta līdzekļi. Šajās piekabēs tiek pārvadāti arī prettanku ieroči. Viss darīts tāpēc, lai šie karavīri būtu aktīvi un mobili un nonāktu ātri tajā vietā, kur ir jānonāk, lai izpildītu savu uzdevumu. Tālāk mēs redzam bagijus. Visvairāk tehnika ir pārstāvēta no zemesardzes 1. Rīgas brigādes. Jā, kādreiz mēs nevarējām iedomāties, ka zemesardzē būs šāda tehnika. Tad pēdējos gados zemesargi pieauguši ne tikai skaitā, bet arī aprīkojuma ziņā. Tieši tā. Un, lai varētu šādu spēku izmantot racionāli, ir jāveido arī tehnika. Jāizmanto šīs tehnikas vienības, lai varētu pildīt uzdevumus precīzi un laikā.
Jā, es atceros, pagājušajā parādē mēs redzējām arī Latvijā tapušo apvidus automašīnu īpaši militārām vajadzībām Fokusu. Šajā parādē gan viņš laikam nepiedalās. Kas notiek ar šo projektu vai turpinat attīstīt, veidot vietējos apvidus auto? Šobrīd ir apvidus auto ir nodots testēšanai mūsu vienībām, un pēc tam tiks pieņemts lēmums par tālāko projektu virzību. Te mēs redzam mūsu mīnmetēju vienības ar 120 mm mīnmetējiem. ...34. Zemesardzes kājnieku bataljons ir tas, kas nodrošina specializāciju, jeb apmāca visas zemesardzes gandrīz vai mīnmetējus, mīnmetēju apkalpes. Protams, arī vienībās notiek apmācība, bet galvenais speciālists mums ir 34. Zemesardzes kājnieku bataljons no Latgales. Te mēs redzam Bandwagenus, BV206, peldošus transporta līdzekļus ar mazajiem mīnmetējiem, 81 mm mīnmetējs. Tad seko inženiertehnika. Tas, ja nemaldos, jā, ir Husky. Īpašais transporta līdzeklis, kas ir izmantots mīnu lauku atmīnēšanai un ceļu attīrīšanai no dažādiem spridzekļiem, lai sekojošās vienības varētu droši pārvietoties. Jā, jāatgādina, ka katrā brigādē no četrām ir viena inženieru rota. Un te mēs redzam mūsu patrijas. 12 viņas šeit ir no Zemesardzes otrās vidzemes brigādes. Jā, katrā zemesardzes brigādē ir trīs kājnieku bataljoni, viens kaujas atbalsts un kaujas nodrošinājuma bataljons. Otrajā vidzemes un trešajā Latgales brigādē ir pa vienam profesionālā dienesta 25. Un 36. Kājnieku bataljons. Jā, ir plāns šo patriju saņemšanai gandrīz katrā vienībā, daudzus gadus vēl uz priekšu. Tāpēc ir izstrādāts plāns arī šo karavīru apmācībai. Patreiz gatavojas doties uz Lietuvu arī uz tādu pašu parādi otrās vidzemes brigādes vienības ar savām patrijām. Te mēs redzam trešās Latgales brigādes artilēristus. Arī haubicis, jā, M109. Ļoti efektīvs uguns līdzeklis, var šaut līdz 30, atsevišķos gadījumos par 40 km. Viss ir atkarīgs no lādiņa konfigurācijas. Parasti visos transporta displejos, kur zemesargi piedalās ar šīm haubicēm, tā ir visinteresantākā tehnika, kuru grib bērni izpētīt. Jā, tālāk jau sekoja nemaldos zemesardzes 4. Brigāde ar Polaris bagijiem. Jā, un aiz tiem atkal ir divi atkal bandwageni, kas dieduļīgi kāpruķēžu visur gājai. Starp citu arī peld. Jā, patrijas arī peldošu transporta līdzekļu, un mūsu karavīriem nāksies mācīties gandrīz vai kā zemūdens karavīriem. Jā, mēs jau pagājušajā parādē ar Valdi runājām, ka būtu ļoti jauki, ja mums varētu kādu parādu notikt arī pa Daugavu tepat blākā, nevis pa Krasmali. Ierreiz mums ir tik daudz peldošu visur gājēju. Es domāju, tad ir jāizvēlas cita upe.
Nu, te mēs redzam gaisa spēkus ar, pretanka aizsardzības ieročiem, pret gaisa aizsardzības ieročiem RBS 70. Jā, jāatzīstās, ka gaisa spēki ir galvenā mūsu vienība, kas apmāca RBS 70 speciālistus. Bet mums ir arī speciālisti 17. Kājnieku bataljonā. Pirms tam mēs redzējām arī divus transporta līdzekļus no štāba bataljona, kas nodrošina sakarus mūsu apvienotajam štābam, kad tas izpildu uzdevumus operacionālos. Un tagad štāba bataljonam seko valsts robežsardze ar kvadracikliem Polaris, ar diviem operatīviem transporta līdzekļiem Renault Trafic un divām apvidus automašīnām Nissan Pathfinder ar ūdens motocikliem. Jā, robežsardze pilda uzdevumus ne tikai zaļajā zonā, bet arī uz ūdens. Kā mēs zinām, Daugava mums ir iet gar robežu. Jā, un robežsargiem seko policisti ar BMW motocikliem, sinhronā braucienā un tālāk arī cita valsts policijas tehnika. Motocikliem seko Škoda Superb transporta līdzekļi, kas piedalās ceļu satiksmes uzraudzībā. Aiz viņiem ir Volkswagen Tiguan transporta līdzekļi, kas arī piedalās satiksmes uzraudzībā. Un tad seko Volkswagen transporta busiņi, kas faktiski kalpo par mobilajiem policijas iecirkņiem. Tālāk pirms brīža bija arī Ford Transit busiņi, kas ir policijas kinologu vienības. Un, starp citu, policija bija nesen sarīkojas kopā ar citiem dienestiem tādu interesantu fotosesiju pirms svētkiem ar dienesta dzīvniekiem. Tā kā skatīties sociālajos tīklos ļoti mīļas un skaistas bildes. Un te jau mēs redzam arī valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestu ar savu jauno patriotisku tematisko krāsojumu automašīnām. Gan vieglā tehnika, gan Scania autocistēma. Parādi noslēdz militārās policijas eskorta transporta līdzekļi. Mēs zinām, ka militārā policija parasti atbild par augstāko amatpersonu eskortēšanu, par objektu apsardzi un, protams, arī par... Jā, ar to arī mūsu tiešraidi no 18. novembra parādes Krastmalā tuvojas noslēgumam, bet svētkiem veltītā programma Latvijas televīzijā turpināsiet. Pēc brīža varēsiet skatīties turpinājumu koncertam sadziedāsim svētkus, bet 15.25. valsts augstāko apbalvojumu pasniegšanas ceremonija tur ir Anita tiks apbalvot un vakarā svinīgais koncerts Nacionālā teātrī. Tāpat 6. vakarā visi aicināt uz lāpu gājienu un pēc tam svinīgu pasākumu pie brīvības pieminekļa, tā ka nāciet paši vai sekojiet notikumiem Latvijas televīzijas ekrānos un Latvijas televīzijas ziņu dienesta sociālo tīklu kontos. Bet mēs atvadamies, ar jums kopā bija Latvijas televīzijas žurnālists Ģirds Zvirbulis un zemesardzes pulkažleitnante Anita Pizele. Paldies par uzmanību un saules mūžu Latvijai! Tieši tā, uz redzēšanos priecīgus un sirsnīgus visiem šos svētkus!